Esiet sveicināti! Mani sauc Kaspars Kravinskis, un jūs klausāties Latvijas Bankas raidierakstu Skanošais. Tajā runājam par ekonomiku cilvēku balsīs. Šobrīd ieguldīt ir vienkāršāk, kā jebkad agrāk. Tāpēc īpaši svarīgi ir ne tikai sajūsmināties par iespējām, bet arī apzināties riskus. Tāpēc sarunā piedalīsies Latvijas Bankas finanšu stabilitātes pārvaldes vecākā ekonomista un nulekā doktora grādu ieguvusi Kristīna Petrovska. Sveika, Kristīna! Mums, tāpat kā klausītājiem, šobrīd ir pieejamas ļoti plašas ieguldīšanas iespējas. Kāpēc tieši tagad tas ir tik pieejamas un ikvienam plaši aizsniedzamas? Kā bija kādreiz? Un kas no tā, tavuprāt, ir joprojām aktuāls? Sveiks, Kaspar, un sveiki, dargie klausītāji! Nu, ja mēs šoreiz runājam par ieguldījumiem, tad tiešām jāsaka, ka ieguldījumi ir daļa no nākotnes plānošanas. Un, kā mēs redzam, tad pēdējos 10 gados no ierastījiem banku noguldījumiem nav iespējams pelnīt. Un, attiecīgi ir jāmeklē alternatīvas, jo, ieguldījumi, tas ir ļoti būtiski. Otrais, jā, attīstoties digitālajai pasaulē un tehnoloģijām, tagad katram mums rokās ir skariņu tiks telefons ar 10+ aplikācijām. Citiem varbūt jauniešiem vispār viss telefons ir vienās aplikācijās. Tātad iespēja ieguldīt burtiski, es saskaitīju 5 klikšķu attālumā. Tomēr šo pieejamību un ērtumu nevar salīdzināt ar kādreizējo vēršanos fiziskā filiālē, konsultācijas un piedāvājumu saņemšanu, un pēc tam arī gaidīšanu, lai vispār darījums tiktu apstiprināts. Bet šis ātrums un vieglums nes arī riskus. Ne tikai tikt apkrāptam, bet arī ciest zaudējums. Tādēļ pirms izdarīt izvēli par platformu vai rīku, uzzināt, vai konkrētais brokers ir uzraudzīts un licencēts Finanšu kapitāla tirgus komisijā, vai tam ir izsniegt varbūt Eiropas licence, to arī var noskaidrot Finanšu un kapitāla tirgus komisijas mājaslapā. Pēcāk, un tas ir tāds neformālais ieteikums, ir vienkārši ieguglēt un paskatīties, vismaz ziņu virsrakstus vai konkrētais brokers nav krāpniecisks, vai schēma nav tā dēvētā finanšu piramīda. Tev taisnība. Tādi priekšdarbi noteikti būtu jāveic, bet reizēm gluži vienkārši tam neatliek laika. Tā reklāma taču aicina. Ieguldi tagad, ko tu vēl gaidi? Ir pēdējais brīdis, tu nokavēsi. Kāpēc tad ir svarīgi ieguldīt tieši tādās uzraudzītās platformās? Jāatzīst, ka visi mācās no kļūdām. Un tā skaitā arī finanšu uzraugi ir mācīšanies no kļūdām. No tām kļūdām, kas izraisīja globālo finanšu krīzi vēl tālajā 8. gadā. Un rezultātā ieguldījums piedāvojušos firmas ir piespiests būt daudz atbildīgākas arī pret patērētājiem. Tas ir, ar patērētājiem mēs uztveram neprofesionālos investors. Tādu kā tu nesi, neskaitot to, ka man tas doktora grāds. Bet jā, tagad. Turklāt tagad pastāv stingras normas, kas tevi un mani kā ieguldītājus pasargā no neētiskas komercprakses. Piemēram, ir diezgan sarežģīti iesmērēt manu ieguldījumu riska profilam neatbilstošus produktus. Varbūt arī to es novēroju, ka pirms ieguldīšanas uzsākšanas licencētās firmas pieprasa tev aizpildīt anketu par tavu gatavību uzņemties investīciju risku. Tur, starp citu, ir ļoti labi jautājumi ne tikai par tavām zināšanām finansēs, bet arī par kāroto ieguldījumu turēšanas periodu, risku noturību, pieredzi finanšu tirgos līdz šim. Tad tiek atlasīti tavam profilam piemērotākie produkti, protams, no kuriem tu vari arī atteikties un nepiekrist. Pastāv arī diversifikācijas vai minimālās ieguldījumu summas sliekšņu prasības īpaši riskantiem produktiem, tādiem, kas nav piemēroti patērētājiem. Pastāv arī tas pats ieguldītāja aizsardzības fonds, piemēram, ja tavi ieguldījumi pēkšņi tiek nozagti no ieguldījumu brokera. Turklāt, kas ir būtiski, tad šādas prasības, ko mēs iepriekš uzskaitījām, nav juridiski saistošas neuzrīdzītām firmām. Turklāt, kas ir vēl neētiskāk,
šīm firmām neviens netraucē apmuļķot ieguldītājus, piedāvojot augstas komisijas maksas, nemaz nerunājot par klajām krāpšanas schēmām. Nu vai tiešām tas viss ir tik briesmīgi, kā tu tikko stāstīji? Ielādēju telefonā aplikāciju, aizpildīju anketu, vēlreiz pārbaudīju, vai šis brokeris ir licensēts. Nu, visas zaļās gaismas. Vienojos ar sevi un mājiniekiem par summu, kuru esmu gatavs ieguldīt. Bet kur tad īsti paliks tas, kur un ko esmu ieguldījis? Vai tiešām kļūšu par Apple, Microsoft vai Tesla akcionāru? Šis ir ļoti labs jautājums, ņemot vērā vēl pēdējā laikmeta inovācijas. Tiešām var apjukt. Nav tā kā senāk, ka to aizgāji un tev izsniedza tādu lapiņu, kurā tev certificē un garantēja, ka tu esi tagad Apple akcionārs. Jāatzīst, ka tagad lapiņas tev neviens vairs digitālā pasaulē īsti neizsniegs. Un tāpēc, tāpat kā latviešu teiciens, nevis ir zelts, kas spīd. Tad parasti ir jālasa mazā druka, jo noteikumi un līgumi jau tev vienmēr būs pieejami, arī digitāli. Ko tu tiešām esi iepircis? Vai tiešām tās ir Tesla akcijas? Un attiecīgi, vai tev ir tiesības arī uz dividendēm, kuras gan es paskatījos nemaksā? Vai arī reāli pēc kādu fonda daļas, kas sola atdevi tādu pašu kā no Teslas akcijas cenas, bet reāli to tavu ieguldīto naudiņu iegulda kāda cita automašīnu ražotāja attīstībā, piemēram, uzpērkot šī autoražotāja parādzīmes? Nu, varbūt arī tā, ka nemaz neredz, ko tu reāli nopērc. Tas ir, kādas īpašuma tiesības tev piedar. Jāsaprot, ka uz pasaules ir tikai 1,03 miljārdu Tesla akciju. Tātad liela iespēja tev ir kļūt par to akcionāru Teslai, bet tikpat liela iespēja, ka arī nav. Nu, tas arī, ja mēs esam reāli, nu, jālasa tev pirmo reizi, kad tu iegūti. Tad jau, kad tu izmantos konkrēto brokeri un atkārtos šīs rīcības, tad jau tu paļausies uz to, ka noteikumi nemainīsies. Bet nu pirmo reizi nu, tāds ieteikums būtu, nu palasam vai vismaz izskrienam pa diagonāli cauri mazajai drukai. Papildus šim visam tu iepriekš pieminēji arī tādu lietu kā komisijas maksas. Kā ir ar tām un joprojām no peļņas taču jāmaksā nodokļi, vai ne? Jā, tie ir divi svarīgi jautājumi. Nu tā, tad pirmais par tām komisijas maksām. Tās ir tas slēptais skābais ķirsītis, un šeit ir divas daļas. Pirmā – komisijas par pakalpojumu, un šo var ļoti labi salīdzināt starp ieguldījumu firmām un izvēlēties sev lētāko. Nu vai attiecīgi saprast, ko tu esi gatavs maksāt un ko tu neesi gatavs maksāt. Otra – tā jau ir šī te pēdējo laiku finanšu inovācija, jeb tā dēvētās bez komisiju maksu platformas. Nu, droši vien arī tu esi saskāries YouTube reklāmās, iespēja ieguldīt platformās bez komisijas maksas. Bet nu, šeit ir būtiski saprast, ka bez maksas nav nekas. Šajā gadījumā izplatīta praksa ar šīm ieguldījumu platformām pelnīt no līgumiem, kas noslēgt ar lielajām ieguldījumu firmām vai brokeriem par tādu kā tu un es, klientu pasūtījumu apkopošanu un nodošanu tālāk šim brokerim. Un te lūk parādās āķis. Gala patērētājs, nu tas ir tu un es, var nedabūt aktuālo tā brīža tirgus cenu, bet cena, kas pieejama ar vairāku stundu nobīdi. Cenu, kas nav īstā tirgus cena, bet brokera noteikta cena. Bet nu, varam labi uzelpot. Eiropā pašlaik norit diskusijas, kā šo tēmu aizliegt tas ir. Aizliegt patērētāju brokerim saņemt samaksu par klientu pasūtījumu apkopošanu, nodošanu tālāk citam brokerim. Kā mēs no šī visa varam izvairīties? Sekot līdz, par kādu cenu konkrētā platforma piedāvā pirkt ieguldījumus un kāda ir šo ieguldījumu cena biržā? Jā, nodokļi. Protams, tad, kad pārdod, ja tu realizē savus ieguldījumus, ir tikai taisnīgi maksāt valstī nodokļus. Ir labi, ka pēdējos gados ir ieviesis šī te ieguldījuma konta mehānisms. Nu, kur tad reāli ir jāmaksā nodokļi no summas, tikai kas pārsniedz sākotnēji ieguldīto?
Tādējādi tu netiec sodīts par, piemēram, zaudējumu nesošu ieguldījumu pārdošanu. Jā, tā šķiet tāda ļoti saprotama un taisnīga pieeja. Bet paskatāmies varbūt tad uz tieši Latvijas iedzīvotājiem. Nu, ko un kā mēs ieguldam? Vai tev ir kādi labi piemēri par to, kur tad nonākuši Latvijas iedzīvotāji uzkrātie līdzekļi? Tā ir skaitā arī atbalsts pandēmijas laikā. Jā, šo jautājumu, protams, mums ir pieejami datu, mēs varam tādu vieglu, vispārēju ieskatu sniegt, un to, ko mēs redzam, ir jā, daļai sabiedrības Covid krīzes dēļ parādījās nosacīti brīvie līdzekļi, nu kaut vai daļa ierobežotā patēriņa. Tas, ko mēs redzam, ir, ka būtiski auguši noguldījumi bankās, palēnām pieauga iemaksas pensiju trešajā līmenī, un tirguma piesaistītā dzīvības apdrošināšanā, kas pēc būtības tas pacienu ieguldījumu fonds ir, kā arī ieguldījumu fondu daļas. Būtiski, ka Latvijas iedzīvotāji ir aktīvāk pirkuši uzņēmumu akcijas, veidojuši individuālos ieguldījumus. Un no mana pētījuma arī redzams, ka daudz aktīvāk ieguldījumu veikti arī kriptoaktīvos, kas gan varbūt nav tā drošākā aktīvu klase. Nu, re, un tieši te es gribēju pavaicāt, varbūt atgādini tiem, kas to jau zina, bet tiem, kas dzird pirmo reizi, nu, īpaši uzsver, kas tad ir tie galvenie ieguldīšanas principi, ko, kur un kā ieguldīt, kā izprast riskus un laika nozīmi ieguldīšanā. O jā, šis ir vesels sarunas vērts temats, bet nu tā īsumā. Nu, piemēram, ir jāsaprot, kāda ir sava kā personas riska noturības izpratne, vai komfortabli jūtos, ja man ieguldījumi zaudēs 10, 15, 20% no vērtības. Nu, kā es jūtos pats, ja zaudēju 100 vai 200 eiro? Katram tā sajūta ir cita, un tas ir jāpieņem. Ja mēģinās laust, krīzē tikai vēl sliktāk sanāks, jo priekšlaicīgi rausi ārā investīcijas. Otrs. Pirms ieguldīšanas ir jādefinē ieguldījumu mērķi un izrietošo laika periodu. Jauniem cilvēkiem ir grūti teikt un izprast krāju pensijai. Nu arī man, tāpēc definējiet īsāku ieguldīšanas periodu. Nu piemēram, 3 līdz 5 gadi. Un saka, ka ieguldījums ir kaut kādam noteiktam mērķim. Piemēram, pirmai mājokļa iemaksai. Mērķu definēšana palīdz noturēt ieguldīšanas sparu. Trešais – veikt regulāras ieguldīšanas. Nu, es, piemēram, kalendārā turu atgādinājumu katru mēnesi noteiktā datumā veikt ieguldīšanu. Nu, gluži kā automātisku rēķinu apmaksu. Nu, svarīgi ieguldījums veikt gan tad, kad vērojams nelielas augšupējošas, gan lejupējošas tendences. Nu, ceturtkārt – summas izvēle. Un te ir jānodala divas lietas. Pirmais – ja tev ir uzraudzīts un zema riska ieguldījums, tad var atlikt vairāk. Bet jo riskantāks un mazāk regulēts, nu, piemēram, tas pats kripto, tad var salīdzināt, cik varam atļauties zaudēt. Pieņemt, ka mēnesī konkrētu summu varam tērēt izklaidē, jo, nu, skaists skatīties, kā spekulatīvais aktīvs lēkā tirgu. Tirgus lejupslīdes laikā par noteiktu summu varēs nopirkt vairāk, savukārt tirgus augšupējā mazāk. Tāpēc ir svarīgi pieturēties pat pie mazas, bet regulāras iemaksas, ko var palielināt atkarībā no tirgus situācijas. Un tātad piekārt – diversifikācija. Šis zelta likums ir svarīgs, bet nav neizsīkstošs. Ir skaidrs, ka katrs nākamais aktīvs investīciju groziņā samazinās iespēju ciest zaudējumus. Ja, protams, tie nav vien un tie paši aktīvi, kas eksponēti pret vieniem un tiem pašiem riskiem. Tomēr skolas laikā mācītājs atgādina, ka diversifikācijas efekts būtiski sarauk pie 6. Dažādā aktīva un pie 11. Līdz 13. Ir izsmēlis savas iespējas. Tātad diversifikācija viena pati ar neko nedos. Noslēdzot, likviditāte. Sarežģīts vārds, bet tik daudz ko nozīmē. Tātad, cik viegli, ātri un ērti tev būs iespēja pārdot savus ieguldījumus. Jo ko dod virtuāli peļņi, ja to nevar uzreiz pārnest eiro? Tādēļ vismaz lielākajai daļai ieguldījumi ir jābūt pietiekami likvīdiem. Tas nozīmē, ir jābūt iespējai tos pārdot.
Jo nu, visā dzīvē gadās un ir nepieciešamas naudas summas, nu, piemēram, vecmāmiņas slimnīcas rēķinam. À, un pareizi. Jādomā ar galvu un skatīties, vai konkrētais ieguldījums nākotnē var nest peļņu. Ar to saprotot, vai tu nepārmaksā, vai nepastiev tirgū burbulis. Privātam investoram burbuļi ir bīstami, un tie neietilpst atbildīgi ieguldītāji pamatgroziņā. Noslēdzot, varbūt pieminēšu no savas puses vēl vienu svarīgu momentu. Noteikti turpināt mācīties, turpināt savas zināšanas prasmes ieguldīšanā un finanšu pratībā vispār uzlabot, un ne tikai finanšu pratības nedēļas laikā, kam arī veltam šo sarunu, bet īstenībā ikdienai. Ceru piekritīs tam, Kristīne. Protams, bez mācīšanās, bet arī praksē bāzētas mācīšanās. Nekur mēs tālu diži netiksim. Liels paldies tev par sarunu un līdz vēlākam. Paldies un atā!